Aizvadītajā sestdienā Saeima galīgajā lasījumā pieņēma nākamā gada valsts budžetu. Tajā prioritāri attīstības virzieni – drošība, veselība un izglītība. Debašu noslēgumā Saeimā ministru prezidentei Evikai Siliņai nācās atspēkot opozīcijas pārmetumus, piemēram par to, ka budžetā nesot atbildes uz ekonomikas un iešējās drošības jautājumiem. Un šorīt premjera Evika Siliņa ir pie mums studijā uz interviju. Labrīt. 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 Ja un jāteica, ka opozīcijas partijas budžetu nodēvēja par citēju nīkulības budžetu, vakar Latvijas pašvaldības savienības vadītājs Gintis Kaminskis izteicās vismaz par pašvaldībām runājot, ka budžets pašvaldībām būs finansiāli smags. Ko jūs atbildat šādai kritikai un cik daudz tajā šajos pārmetumos ir arī patiesība un pamatotu kritiku? Kritikai par nīkulību? Kopumā vispār jūs skaidrs, ka ne jau tikai par nīkulību tiek runāts, bet arī par to, ka teiksim, netiek pienācīgi domāts par iekšlietu sektoru. Tagad pašvaldības saka, ja, ka būs smags, finansiāli smags gads. Es varu tikai atbildēt to, ka vajadzība mums ir vairāk nekā iespēju. Un tas ir skaidrs arī parādās ciparos, jo projām var atkārtot, ka nozara ministrijas bija iesniegusi pieprasījumus uz 2 miljardiem, opozīciju uz 5. Skaidrs, ka tādas naudas nav un vienmēr var atrast kaut ko, kam nepietika, bet mēs par maz runājam par to, kas mums ir budžetā, ko mēs esam izdarījuši. Visi jau tā kā piemirsuši, ka gadiem tika meklēts finansējums veselības aprūpei un šobrīd tiešām visas pārējās ministrijas arī koncentrēja savus resursus, spējot politiski vienoties, ka veselībai ir 275 miljonu papildus jau tam, kas viņiem ir. Vakar arī ministra kabinets sēdē 167 miljonus jau mēs izskatījām, saprotot, ka gan mediķu atalgojums ir primāri jau no 1. Janvāra nodrošināms, gan laboratoriskie izmeklējumi, gan mātes un bērnu veselību un daudz vēl citi jautājumi. Nu, par to tā kā negrib neviens īsti atcerēties un runā par to, kur nepietik. Jo skaidrs, ka nepietiks vienmēr kaut kam, mēs arī pašvaldībām īpaši tādu programmu piešķīrām 7 miljonu apmērā un papildus arī bērnu kopšanai. Jo skaidrs, ka pašvaldībām ir izaicinoši, arī Eurobor likmes un aizdevumi ir dārgi, bet arī tur mēs atradām risinājumu, tā kā nu, jāstrādā kopā, jāmeklē. Bet budžets nav biznesa plāns. Biznesa plāns ir uzņēmējiem, tas, ko mēs arī plānojam darīt, veicināt tātad šādas birokrātijas mazināšanos, lai mūsu uzņēmēji varētu strādāt. Manuprāt, tas ir ārkārtīgi nepieciešams. Jūs pieminējāt šo vēsturisku lielāko papildu finansējumu veselības nozarei 275 miljonu eiro. Un tas, ko redzam tagad, ģimenes ārstu asociācija, nu, tas brīdinājums par valsts apmaksātiem pakalpojumiem, ka tos varētu sniegt 4 dienas nedēļā. Uz ko tas parāda? Kaut kas nav riktīgi? Vai tomēr tā ir tāda kārtējā stīvēšanās veselības aprūpes nozarei? Es domāju, ka tā ir kārtējā procesa daļa, jo veselības ministrs tikai tagad arī uzsāka tādu lielo diskusiju ar ģimenes ārstiem. Skaidrs, ka to jautājumu veselības nozarē ir ārkārtīgi daudz. Un ģimenes ārsti ir viena no nu, tām nozarēm, kur mēs ļoti vēlamies redzēt uzlabojumus, lai pacientu tiktu ārstēti. Jo nav noslēpums, ka bieži vien pacienti iet tādā tā kā aplī, nākamais nozīmējums, nākamais izmeklējums. Bet ir ļoti svarīgi, ka tad, kad ir šis izmeklējums, kad cilvēkam ir arī kvalitatīva konsultācija, ko viņam darīt, ja viņam tas izmeklējums ir negatīvs. Un tas ir tas, ko arī veselības ministrs vēlas panākt arī šādu dialogu ar ģimenes ārstiem, lai saprastu, kā uzlabot ārstēšanu, arī jautājumu par slimības lapām. Bet es domāju, tā ir tāda diskusijas sākums. Man gan nepatīk varbūt tas veids, ka ir tāda, no, tāda pretnostatīšanās. Es vairāk atzītu dialogu veidu, jo ģimenes ārsti ir primārā veselības aprūpe, un tur būs jāveic izmaiņas. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka tā, kā šobrīd tā sistēma ir, kur faktiski ģimenes ārsts ir zināmā mērā tāds kā pašuzņēmējs, nu viņi arī ir jāmaina. Mēs arī vēlamies redzēt lielākus rezultātus, labākus rezultātus, un tikai runāt par naudu, kur kaut kas nepietiek, mēs arī nevaram. Mums uz pacientu orientētu veselības aprūpe ir jāveido. Nu, vēl viena tāda lieta, ko ļoti apņēmies panākt jaunais veselības ministrs, ir, protams, beidzot panākt to, ka Latvijā samazinās zāļu cenas, vai viņam ir koalīcijas atbalsts un tāda aizmugura šajā jautājumā? Mēs neesam vēl detalizēti diskutējuši par šo ziņojumu, kādā veidā viņš cenšas panākt šo zāļu samazinājumu, bet ir pilnīgi skaidrs, ka kopējā koalīcijas izpratne ir bijis, ka zāļu cenām ir jāsamazinās. Jautājumi noteikti būs tad, kad konkrēti nonāk līdz konkrētai aptiekai, bet es domāju, ka mums visiem ir jāsaprot, ka tā lielā peļņa varbūt, ko kāds guva, ja tā ir uz mūsu pašu cilvēku rēķina, nu nav turpināma un ir jāatrod tāds saprātīgs veids, kā tomēr mēs varam samazināt zāļu cenas un, protams, neizjaukt arī nu, to
nozari kā tāda. Es domāju, tur par nozares izaugšanu tālu vēl līdz tam ir. Tur ir labs risinājums, kas šobrīd tiek piedāvāts. Šķiet, viena tēma, par ko arī bija salīdzinoši maz debašu un iebildumu no opozīcijas, bija aizsardzības joma. Un acīm redzot, tur nevarēja īsti atrast, kam piesieties par nākamā budžeta runājot. Tajā pašā laikā nu viens sapīgais jautājums laikam joprojām ir iekšējā drošība. Kā jūs raugāties uz kaut kādu varbūtību, ka tuvākā nākotnē par nākamo budžetu tur kaut ko vēl varētu darīt, lai tiešām policisti un iešlietu resorā arī citi strādājošie būtu pienācīgi atalgot, lai būtu atbilstoša infrastruktūra? Nu, redziet, aizsardzībā jau tas finansējums, uz kur ir gājuši vairākas valdības, vairākas saimes ir lēmuši ilgtermiņā, un tie nav bijuši vienkārši lēmumi. Un aizsardzības budžetā nav tikai arī atalgojums, bet iekšlietām, ja ilgstoši ir bijuši daudz vajadzību, arī šajā budžetā tātad ir atalgojumam 28 miljonu kopā ar ieslodzījumu vietu pārvaldi. Un nākamgad arī ir šī atalgojuma palielinājums un vēl pēc diviem gadiem tā tad arī. Tā kā man ļoti, nu, kaut kur varbūt arī sāpina tā ziņa, kad nav domāts, ir domāts. Bet tas, ka to vajadzība ir vairāk, ir skaidrs. Ugunsdzēsējiem arī piešķīrām īpašu tādu finansējumu, lai būtu lielāks skaits iespējams nokomplektēt brigādē cilvēku, jo mēs saprotam, ka mums ir vajadzīgi vairāk šo ugunsdzēsē, kas var izbraukt uz izsaukumu. Tāpat ļoti liels infrastruktūra ieguldījums ir paredzēts jauniem depo, Rīgā policisti pāries uz jaunām telpām, mīrētām. Tā kā, nu, skaidrs, ka tas nav tikai atalgojuma jautājums, arī infrastruktūras jautājums. Ja tev ir skaistas, labas telpas, arī noteikti ir lielāks prieks nākt uz darbu. Tā kā mēs domājam kompleks par visām šīm lietām. Un, protams, par iekšlietām nākamā gada budžetā noteikti ir arī jāturpina domāt, meklējot risinājumus, meklējot arī pašā sistēmā veidus, kā arī efektivizēt pašu šo sistēmu. Bet tas algu grafiks iekšlietu resorā strādājošiem vēl taps tāds konkrēts? Tas ir arī ministra izaicinājums, kā viņš redz, kā labāk to risināt. Ja, jo no vienas puses ir jāsaprot, kad vienā gadā panāk tādu finansējumu, ka aizsardzībai tas nav realistiski. Mm-hmm. Mums ir jāatrod kaut kāds tas, nu, tāds normāls ceļš, kā mēs veicinam atalgojumu pieaugumu, jo es jau teicu, vienkārši inflācija arī ir bijusi gana liela, kaut gan pieaugums ir visus trīs gadus uz priekšu paredzēts. Kāds nāks, ka, piemēram, policistiem un ugunsdzēsējiem tas grafiks vēl nav zināms, tikmēr valsts augstākajām amatpersonām, ministriem, saimes deputātiem, algu pieauguma grafiks ir zināms jau konkrēts? Ugunsdzēsējiem, policistiem, robežsargiem visiem ir izdienas pensijas. Viņiem ir sociālās garantijas, ko valsts apmaksā. Mēs divreiz palielinājām sociālo garantiju apmēru. Līdz šim bija 250, tagad no nākamā gada būs 500 eiro. Tā kā ir ļoti daudzas arī lietas, par kurām aizmirst pieminēt, jo izdienas pensijas ir gana nu, tāds dāsns atalgojums no valsts. Cilvēkiem aizējot stipri pirms vecuma pensijām šajā nu, izdienas pensiju laikā, tā kā valsts amatpersonām, nu, vismaz man zināmām, ja mēs runājam par politiķiem, nekā tāda nav. Ja mēs raugāmies uz jaunākiem eirobarometru datiem, tad tur dažādu virsrakstu līmeņu, piemēram, varam redzēt, ka ceturtdaļa Latvijas iedzīvotāji sagaida dzīves apstākļu pasliktināšanos nākamgad, 42% Latvijas iedzīvotāji sagaida ekonomiskās situācijas pasliktināšanos nākamgad. Cik satraucoši ir šādi dati? Es domāju, ka iedzīvotāju pesimismam noteikti ietekme ir no arī ģeopolitiskās situācijas, jo tāda drošības nestabilitāte vienmēr mūs ietekmē gan psiholoģiski, gan, protams, arī tādā ekonomikas ziņā, jo ir jāmaina arī nu, tie biznesa veidi, kādi šobrīd, pieņemsim, bija iespējams ar Krieviju vienai daļai biznesu, vienai daļai ar Balkrieviju. Arī daļa tātad Baltijas valsts, un nu jau arī Somija vispār ir aizslēgušas robežas, kas nozīmē, ka vispār šajā reģionā mēs mainam to pieeju, bet tā ir arī iespēja atrast jaunus biznesa virzienus. Es arī pati ļoti aktīvi aizstāvu militārās industrijas attīstību Latvijā, jo ir skaidrs, ka ne tikai Latvija, bet arī Eiropa šobrīd arvien vairāk par to runā un ir sapratuši, ka militārā gan industrija, gan pašaizsardzība ir ārkārtīgi vitāli svarīgas, un tā būs mūsu nākotnes nu, tāda izaicinājuma vai iespēju vai vajadzību tēma. Un es domāju, tā ir arī iespēja Latvijā tā kā attīstīt, nu, nevarbūt, ko mēs iepriekš bijām pieraduši, bet attīstīt kaut kādu šādu veidu industriju.
Vēl runājot, pagājušajā nedēļā viena aktualitāte, protams, kam tika pievērsta liela uzmanība, bija hipotekāro kredītu ņēmēju atbalsts procentu maksājumiem. Šodien jauna aktualitāte, es saprotu, šī te valdībā jau apstiprinātie grozījumi, ar kuriem paredzēt vienkāršot to hipotekāro kredītu ņēmēju pāreju no vienas bankas uz citu. Kāds ir tas politiķa mērķis vai tas vakardienas jaunums kaut kādā mērā kompensē to iepriekš minēto atbalstu vai tie tomēr tā kā divi dažādi ceļi? Nu, tā kā valdību veidojot, mēs bijām solījuši, ka mēs tādu iekšējo veselīgo banku konkurenci veidosim, arī, lai klientiem būtu iespēja vairāk uzzināt, varbūt, ka šajā bankā, kur es esmu tagad, tas piedāvājums nav tik man labs vai ekonomiski izdevīgs, kā pieņemsim to piedāvā cita banka, bet tad viņi nevarēja pāriet no vienas bankas uz otru, jo tas, pieņemsim, 50 tūkstoši kredītam kopējās izmaksas varēja būt pa 1500 eiro. Tagad mēs esam panākuši, ka tās ir trīs reizes samazināts, un patiesībā pat pati jaunā kredīta iestāde var tos samazināt vēl līdz 50 eiro. Tas vairāk veicina tādu veselīgu konkurenci banku vidu un arī cilvēku iespēju izvēlēties. Protams, šobrīd tiem, uz kuriem attieksies šis hipotekāro kredīta atbalsts, varbūt tas nebūs šajā gadā aktualitāte pāriet no vienas bankas uz otru, ja būs šis atbalsts. Bet ne uz visiem attieksies šis atbalsts un tiem, kuri vēlēsies tātad atrast citu iespēju, šis būs tiešām labs mehānisms, jo tas nav tikai par naudu. Tur arī dažādas elektroniskās parakstu iespējas, kas arī pātrina šo procesu. Un ja tas būs veiksmīgs, mēs domājam, ka mēs varētu arī kaut ko tādu attiecībā uz juridiskām personām uzņēmumiem piemērot. Un labā ziņa, šo mēs visu darījām arī sadarbībā ar pašu nozari, kas nu, atbalstīja arī šādu veselīgu konkurences veidošanu. Kā šobrīd ir ārvalstu investori iespējamība sākt savu biznesu Latvijā, piemēram, ar šiem birokrātiskajiem šķēršļiem, kas būtu saistīti, kas iepriekš bija novērojami ar šo kontu atvēršanu Latvijā, ir mazināti šie visi šķēršļi? Nu. Tā ir arī tāda liela tēma, par ko mēs esam daudz runājuši un noteikti turpināsim runāt, kā bankas sauc to par deriskingu, ka vispār negrib uzņemties risku. Un tas ir jebkur. Arī valsts pārvaldē jāsaka, mums jāmācās uzņemties risku, bet viņu vadīt. Jo mēs mēdzam kaut kā vai nu tad neuzņemties risku un tad līdz ar to tas projekts nu, nevar attīstīties. Pieņemsim arī kontu, tad cilvēkam neatver un nevar prasīt fiziskai personai visus tos pašus datus, ko pieņemsim uzņēmumam, kuram ir biznesa. Āfrikā, nezinu, kaut kur Āzijā, vēl kaut kur, nu viņi nav vienādā situācijā, bet diemžēl tā praksa līdz šim ir bijusi, ka viņus vienādo. Tā kā mums ir arī skaidrs plāns šim, ka Latvijas Banka arī ir izstrādājusi savus tādus, nu skaidrojums, es domāju, ka arī pie šī mēs turpināsim darbu un es ceru, ka arī būs izpratne gan no banku, gan no to uzraugu banku, uzraugu puses, kā tālāk ar šo strādāt, lai klientiem būtu draudzīgāks veids konta atvēršanā. Vēl viens gan skaļš temats, protams, par Latvijas sportistu dalību Parīzes olimpiskajās spēlēs nākamā gada vasarā, gadījumā, ja tur piedalīsies arī neitrālie sportisti no Krievijas un Baltkrievijas. Kāds ir jūs kā premjeras viedoklis? Es saprotu, ka Latvija it kā teikusi, ka gaidīs Ukrainas pozīciju. Cik ilgi mēs gaidīsim un vai tiešām tas būs pilnībā, ka mēs vienkārši pielāgosim savu pozīciju Ukrainai? Nu, redziet, tas ir sportists noteikti gatavojās olimpiskajām spēlēm ilgi un man ir ļoti liela, nu, tāda jāsaka, nožēli par to, ka starptautiskā olimpiskā komiteja ir kaut ko tādu izteikusi, jo tas faktiski nostāda arī mūsu sportists ļoti tādā, nu, sprieguma situācijā. Es nedomāju, ka viņiem būtu bijis jāizdara tā izvēle. Es būtu cerējis, ka starptautiskās organizācijas spēja izdarīt šādas izvēles pašas. Un jā, mēs konsultējamies gan ar Skandināvu valstīm, gan ar Poliju, gan arī ar Ukrainu, jo spēcīgāks būtu mūsu kopīgs pozicionējums šajā jautājumā. Nevis viena valsts izlēmtu kaut ko darīt un pārējās nē. Es domāju, ka daudz spēcīgāks vēstījums arī šai starptautiskai olimpiskajai organizācijai būtu, ja mēs ietur kopīgi šādu viedokli. Tāpēc arī notiek šīs konsultācijas. Un kad šim lēmumam būtu jābūt skaidram? Tam ir savs process, varbūt, ka Starptautiskā olimpiskā komiteja pati mainīs vēl savu viedokli. Es domāju, šie signāli, ko mēs raidam arī medijos, presē, ka mūsu sportisti nav apmierināti ar šādu lēmumu, ka valdības nav apmierināts ar šādu lēmumu. Nu, tas arī ir tāds sava veida, ka, lai pasaka, iekšējs vai ārējs procesu veidotājs, tā kā vēl jau lēmums arī var mainīties. Nu, ko sakosim līdzi un, protams, arī dažādi lēmumi Eiropas kontekstā pieņemam arī uz atbalstu, turpmāko militāru un ekonomisko atbalstu Ukrainas atbalstam. Sakosim līdzi. Paldies šorīt par sarunu. Paldies.